Jau pavisam drīz no 7. Līdz 9. septembrim Kuldīgā norisināsies ikgadējais starptautiskais klavieru mūzikas festivāls Kuldīga Piano. Tas notiek jau otro reizi un tajā skanēs dažādu žanru un arī laikmetu mūzika. Jā, un par festivālu turpmākajās minūtēs aprunāsimies arī plašāk ar festivāla idejas autoru un vadošo direktoru Daini Teni, ar ko šajā rītā esam arī sazinājušies. Labrīt, Daini! Labrīt! Labrīt. Labrīt, jā. Festivāls otro reizi Kuldīgā. Kā tev šķiet, kā izskatās, kā šis festivāls tur iekļaujas? Jā, Kuldīgā, Kuldīgas pilsētā, pilsētvidē, arī tajās dažādajās festivāla norises vietās? Nu, man liekas, ja mēs rīkojam jau otro gadu, tad visnotaļ iekļaujas. Īstenībā tas ir tikai loģiski iekļaujas, tāpēc, ka Kuldīga ir nu, jau diezgan zinām ar to, ka tur uz vietas tiek būvētas viens no, manuprāt, pasaules labākajām klavierēm, kas ir Dāvida Kļaviņa un akorda klavieris. Un jā, man ir tā iespēja vēl paralēli viņa visai būvei organizēt un taisīt pirmo šādu tipu festivālu Latvijā. Un es negribu melot un es negribu kaut ko vairāk pateikt nekā tas ir, bet manuprāt pirmo visā Eiropā šādu tipu festivālu, kas ir neakadēmiskās klavieru mūzikas festivāls. Un Kuldīga laika būs tāda kā klavieru lielpilsēta, galvaspilsēta. Tas labi skan. Sakiet, kāda ir šī gada festivāla programma un kādi mākslinieki tad būs dzirdami redzami tajā? Jā, īsumā tātad mums šogad festivāls notiek divas dienas, 8. un 9. septembris. 7. septembrī gan ir mums tāds kā ieskaņas koncerts Rīgā, kur mēs atvedam ukraiņu pianistu Ihoru Hrušinu, un viņš mazajā ģildē uzstāsies ar savu orģinālu mūziku. Un tad 8. un 9. septembrī pašā Kuldīgā notiks festivāls Kuldīga Piano. 8. septembrī mums uzstājas ar atklāšanas koncertu Jānis Lusans, kurš speciāli festivālam ir uztaisījis jaunu programmu ar nosaukumu Skaņu lauki. Pēc tam mums tajā vakarā ir vēl ļoti foršs kino gabals viens skatāms un visādas aktivitātes. Un 9. septembrī no rīta mēs sākam ar tādu ļoti netipisku koncertu, proti Andrejs Osokins uzstāsies restorānā Brančā. Tā ir tāda unikāla iespēja baudīt brīnišķīgu ēdienu un klausīties akadēmiskāku mūziku. Un pēc tam mēs ejam tālāk uz džezu, kur uzstāsies Toms Mikals, kuru mēs iespējams satiksim mazliet arī vēlāk. Viņš uzstāsies parkā, uz tāda tā kā kalniņa, kur viņa būs iespēja baudīt 360 grādos brīvdabā. Pēc tam jau piemērātais Ihors Hrušins uzstāsies Svētās Annas Evaņģēlijas luteriskā baznīcā. Un tad mums ir tāds kā viens koncerts, kurā tiek ietverti trīs mākslinieki. Proti no tiem māksliniekiem tā tad Ritvars Garoza ar tādu mazliet eksperimentālāku mūziku un mazliet arī sintezatoriem. Un tad Ed Carlson, kas ir itāļu izcelsmes Sardīnijā dzīvojošs mūziķis, pianists, kurš īstenībā sadarbojas ļoti daudz ar Sony, ļoti daudzām filmām ir rakstījis mūziku. Un tad ir tāds jauns projekts, manuprāt, ļoti interesants projekts, kurā piedalos es un DJ Rud. Un mēs kopā taisam jaunu programmu ar nosaukumu Quadrivium, kur principā satiekas klavieres ar elektroniku, un tas viss notiek tādos house ritmos. Paldies par šo plašo ieskicējumu festivāla programmā, lai tiešām izdevies šis festivāls, un lai tā klaviera mūzika caurvī jau otro gadu Kuldīgu, šo skaisto pilsētu, šo vidi, ko raksturoji arī tu, un lai tiešām šī mūzika skan. Bet kā minēja Toms Mikals, jā, arī mēs esam gatavi ar viņu šajā brīdī satikties. Paldies, Daini, tev par interviju, un paldies. Tad arī labrīt sakām Tomam Mikālam. Labrīt. Labrīt. Jā, Dainis jau raksturoja arī to tavu koncertu vietu parkā. Un kas ir tas, ko teiksim, tu gaidi no šī festivāla? Un kā teiksim, būs tas izpildītais arī tavs muzikālais materiāls skanējums tur? Festivāls tiešām interesants, brīnišķīgs festivāls gan tiem, kas ir iemīļojuši jau klavieru skaņas, gan arī tiem, kas varbūt vēl
nav pārliecināti par to. Noteikti iesaku pabaudīt, jo festivāls tiešām ir daudzveidīgs. Savukārt no manas puses es esmu džeza pianists, tādēļ varēs dzirdēt gan manas oriģināla kompozīcijas, gan kādas jau zināmas džeza standartus un arī brīvu improvizāciju. Un tas skaistais šajā konceptā tieši, kad es spēlēju parkā vai ne, vai teiksim, brīvā dabā, ir, kad ne tikai mūziku radu es, bet arī apkārtni, kurā es atrodos, līdz ar to tur ir putniņi un vējš un vēl viskas, kas tā mija darbojas, ietekmē mani, ietekmē arī klausītājs, un kopā mēs veidojam tādu foršu atmosfēru. Vēl tas skaistās noteikti tas, ka tu pats esi kuldīgs. Jā, un es savās mājās esmu... vai nespēlēt. Kuldīgi ir skaists, un es esmu pianists, un viss tur skaists ejiet kopā. Tā kā, jā. Ko mēs šajā rītā dzirdēsim? Šajā rītā jūs dzirdēsiet Sam Rivers kompozīciju Beatrice manā interpretācijā. Lai skan. Klausāmies.